Bet gadījumā iedzer, tad tu nodzeni vārdu. Jā, varam. Jo domāju, kā sniegt viņai skūpstu kvēlu. Kas notiek tagad ar Andri Kīvišu, vai tu zini? Nu, tik izdēri, tik izšņaus, tik izpisu, vau, nu. Labi. Edart, studio. Sveicināti, Edart, studio skatītāji. Mēs atkal esam ēterā pie jums. Un šodien atrodamies restorānā Table 7. Un pie mums ir atnācis super, mega, krūts un interesants viesis. Skandalozs basketbolists Kaspars Kambala. Čau! Čau! Bet varbūt jūs esat atnākuši pie manis, jo es varbūt ir nāku vairāk nekā jūs. Varbūt mēs atnākuši pie tevis. Kurš atnācis pie bet kurā? Bet man liekas, ka tomēr esi atnācis pie mums ciemos. Mums ir ļoti liels prieks. Ļoti liels prieks. Varbūt ja vai mēs visi ciemojamies kopā. Jā, šī jaukajā restorānā. Ok, tad es gribētu startēt ar vienu tādu interesantu lietu, tā kā es pats rakstu dzeju un esmu dzirdējis, ka tu arī raksti dzeju. Jā. Vai tu atceries kaut 4 rindiņas no sava dzejoļa? Nu, ja man atļautu pasīties telefonā, es varētu izlasīt tev vienu. Man ir tikai izdarām tādu boksa variantiņu, bet ne īstā boksa variantiņu. Es izlasu savu dzejolītu vienu īsu un tu izlasi savu. Davai. Tā mēs varam. Ok. Davai. Es lasu. Pagaidi. Man arī aizliedz latviski, labi. Es krieviski. Es saprotu krieviski, jūs kārdībā. Ideāli. Я чужой в суетных компаниях. Я чужой там, где спешат. Я хотел бы вырасти в знаниях, чтоб слова мои лились, как град. Я лучше прочту множество книг, но для людей я останусь чужим. И никто не поймет, откуда возник мой шедевр душевных глубин. Все говорят, что я забавный, а мне кажется, я самый простой. Я счастлив, и это главное. Ну и что, что печален порой. Аплодисменты. Ļoti, ļoti interesants. Nu, es vienkārši, es atradīšu, es būs kaut kāds pēdējais, ko es kam esmu rakstījis. Liels brūns acis, lūpas pilnas un miklas. Vārdi pār viņām kā skaista mākoņa veļas. Es kā parasti atturīgs, lai viņai pašapziņa nepārāk ceļas. Bet tāpat jau ir par vēlu, jo domāju, kā sniegt viņai skūpstu kvēlu. Labi. Tas bija tā spontāna. Edart, studio. Yeah. Pagājušo gadu Edart TV YouTube kanālam nesanāca savākt 50 tūkstošu sekotājus. Nezinu, kāpēc, varbūt jūs to zināt. Bet noteikti šogad mums tās sanāks. Čau! Varbūt tu zini, kāpēc mums nesanāca savākt 50 tūkstošu sekotājus? Klau, man ir vēl grūtāk tev pateikt, jo mēs jau 7 gadus esam YouTube'ā, un mums ir 1000 un 100 abonentu. Jā. Vienīgais, ar ko mēs esam riktīgi priecīgi, ka mēs sasniedzām šomēnes 1 000 000 skatījumu. Mēs esam autoportāls un mūsu tas saturs viss ir saistīts par mašīnām. Ir gan jauna auto testi, gan satiksmes problemātika. Taču mēs gribam kaut ko darīt labāk un tāpēc arī uzaicinājām jūsu kanālu pie mūsu ciemos, lai mums bišķiņ palīdzētu un mēs varētu palaist vienu konkursu. Kas par konkursu? Tev ir jāpiesako iAuto LV kanālam, jāuzspiež video laiks, kur mēs būsim abi kopā. Un pats svarīgākais – komentārā ieraksti iAuto konkursu. Svarīga viena lieta – konkursā lūdzu piedalīties diezgan dārga lieta. Tie, kas tiešām to varēs izmantot, pirmkārt jābūt mašīnai, otrkārt jābūt iespējai pieslēgt pie elektrības no rīta. Ar taimeri var uzlikt, ka viņi sāk sildīt piemēram 8:00 no rīta, 8:20 iekāp, mašīnīte silta, brauc, nav jātīra logi. Tev vienai meitenei ir jāuzraksta, un nevis jāuzraksta, kad sapratu, ka jāuzraksta, bet vienkārši uzrakstīju. Uz kaut kādas mēs varētu kaut kā. Jā. Šitās ir īstas. Labi, paldies, super. Tā es pat nevaru pieskārties kā brīdī, es tik labi izstāstu, vai ne? Klausies, meitenes iedvesmo uz dzeju, ļoti super, bet nu, vispār tu arī, nu tā, tev ir kaut kāda doma bijusi, ka varētu dzejas grāmatiņu tā kā izdot? Es uz tā iedomājos, bet pagaidām viņi būtu baigi plānā. Nav ļoti daudz tādu, kuru tu varētu publiski tā kā parādīt, ja? Īstenībā, ja es viņu uzrakstu, tas arī viss viņus man nav. Es, nu, nav tā, es nekautrējos no tā dzejoļa. Bet, es esmu par to domājis, bet vienkārši, nezinu, vēl nav tas varbūt laiks kaut kāds, nav tā sakritis, kad vajadzētu. Gan jau varbūt, ka pienāks tev arī. Jo es viņus vienmēr rakstu kaut kādām mazām lapiņām, un tad cenšos safučēt, vai salikt kaut kur kopā. Kaut kā sablo. Jā, bet ir kaut kas tur lēnām vācās. Kaut kas lēnām vācās. Labi, par dzēju man ir skaidrs. Tu esi strēlnieks.
ja? Jā. Un tu tici pats horoskopiem vispār tā, jeb kaut kāda, jeb kā tev ir attiecībā pret to? Es ticu sev. Bet tiem, to, ko horoskopos tā kā raksta, nu, tur tu tici, vienkārši kāpēc ne jau, jautāji? Ne jau tanī horoskopā, kas iznāk kaut kādās, tur pieņemsim, es negribu apdirast Delfas, bet nu pieņemsim, runājot Delfās, iznāk kāds horoskops, vai es ticu? Jā, tieši dēļ. Sorry, ne, neticu. Es ne par to, es par to, ka... Nu pieņemsim, bet ja pieņemsim tāds, nu, kaut kādas nopienas astrologs, vai ne kaut ko uzrakst, tad es ieklausītos, pieņemsim, jo es runāju par to, jo es sāku boksēt atkal, trenēties boksā. Jā. 7. Februārī. Nē, man liekas, ka novembrī. Jā, 7. Novembrī, tāpēc, ka tas bija tieši jauna mēneša sākums. Jā. Tieši tas datums bija tad, kad tu var uzsākt jaunas lietas, tev tas būs nāks ar spēku un tā ir viss sākties. Kāpēc es to jautāju par horoskopiem? Tāpēc, ka es pats arī esmu strēlnieks. Un man visu laiku ir, es pats neticu cipu horoskopiem, bet tagad pēdējā laikā saskatu kaut kādas sakarības cilvēkiem, kuri, pieņemsim, tur ir tur kaut kāda, nu vienalga, tur strēlnieks, tur tas. Kā tev liekas, kāpēc visu laiku ir tāda drāma strēlniekiem? Man liekas, ka tavā dzīvē arī ir viss šitā te iet vienkārši, nu tur, pa viļņiem, riktīgiem. Nu, mākslinieces kādu vēstu. Kā saka angliski? What goes up must come down, what goes down must come up. Tā kā, nu, savēju, tā, nu. Jā, pa vilnīšiem. Nu, kas iet augšā, tam loģiski ir jānokrīt, un kas ir nokrits, tam atkal jāiet augšā, nu. Ir jau vienā vietā tikai tā, kad ir tā taisnā līnija, tad, zin kā, tad ir slimnīcā, un kad monitora aiziet, viss iet tā, tad viss beidzies. Jā. Un ja tu arī dzīvē, ja tu gribi, lai tā jau viss, ja tu pus tāds, nu, beidzies staigā apkārt tai dzīvē, tad arī tā staigā, nu. Jā. Tie, kas neuzņemās lielus riskus un nav bail būt pašam sev, nu, tā varbūt viņiem ir vieglāk, bet man tā nav. Nu, tev ir riktīgi spilgti viss notiek. Kā tu nosvinēji jaunā gada? Kā es nosvinēju jaunā gada? Ja nav noslēpums, protams. Es tagad mēģinu atcerēties, nekas tās baigīgi tas nebija. Nē, vienkārši, jo dienu iepriekš es biju pie drauga. Dzimšanas dienas svinībās viņam bija 50 gadi. Tās bija tāds rock'n'roll stilā kaut kas tur, bet jaunā gadā, man liekas, ka es 12. izgāju pie upes pastīties salūt un divos apkārt mājās, man liekas, divos jau uzgulēju, ko filmu tur skatījos. Nopietni? Jā. Pilnīgi? Vienītis? Jā, nā, nē, es biju ar meiteni. Labs, es biju līdzīgi arī. Es biju ar meiteni, jā. Bet gan trākāk, tas jau līdz gads plagāju, protams. Un pirmajās reizes nākšā dienā es pamodos, noskrēju kādu sešīti, jau bija viss pārtiltam, tur paskrēju, nu, Daugavai turp šurp apakaļ. Nekas sēdīšu, jau? Jā, vispār nav problēma, pilnībā super. Nu, tā kā mums jau tā intervija tāda pilnīgi tāda neformāla un bez cenzūras, mēs nu, varbūt es daudz ko nezinu. Cik mēs nesklupsīsimies, es ēdīšu arī sīkos. Jā, sīkols. Protams, pilnīgi pieši tā. Mums tāds bez cenzūriņas varbūt ir lietas, kuras es nezinu, tāpēc es jautāšu visu pēc kārtas un tad tu pats tur skaties kā. Un jā, tad man ir interesants jautājums, jo noteikti sievietes tevi vēro. Sievietes tevi redz, sievietes gribētu iepazīties ar tevi. Tagad tu esi attiecībās. Nu, ar sievieti, ja? Ir varianti? Nē. nu, šodien es esmu attiecībās, jā, ar sievieti. Šodien tu esi attiecībās, tātad jā. Tu neesi brīvs. Tātad visas tās, kuras tur kaut kur gaida, viņām ir pagaidām. Stop. Bet Dievs vien zina, kā būs, kad iznāks tā intervija. Nu, es vēlētos... Dievs vien zina, kad iznāks tā intervija, nu, nezinu, kas tad būs. Nu, jo dzīve viss kaut kas mainās, bet nu, es vēlētos būt attiecībās ar to sievieti tieši, ar kuru... Ar kuru tagad tu esi, šodien attiecībās. Super. Jo es sāku saprast, piemēram,
vispār ar tām, nu, tikai ar sievietēm, attiecībās arī ar draugiem, ar ģimeni. Ka, nu, kā vajadzētu koncentrēties uz tagad, lai ir forši tagad, lai ir un kaut ko tur gaidīt vai pieprasīt. Tas jau tikai ir kaut ko gaida vai kaut ko uzliec kaut kādu tādu, bet apsoli man. Tas viss tik muļķīgi. Kāds var kādam kaut ko apsoli, es tā būšu uz tavu uz mūžu, bet forever and ever. Bet tas ir... Tas ir... Dzīve mainās un tur nevar zināt, kas notiek. Bet jā, bet nu jā. Un... Pieskaroties ģimenei, tu pieskārēs ģimenei, es gribētu par senčiem pajautāt. Kā tev šķiet, tu esi pats līdzīgs vairāk mātei vai tēvam pēc rakstura? Es domāju, un abiem man kaut kas ir. No tēva man tāda... Viņš tāds rītīgs vecis, ka es mazs bijis tāds, gribēju izaugt, būt tāds kā viņš. No mammas man tāds beigies tāds mīļums un tāds, nu tā. Un no viņas, no tieši, varbūt no mammas arī, bet no viņas mammas. Viņa, ja mēs atceros, mēs bijām sīki, viņi tur nāca mūs bužināt un tur mīļot. Un tad jau bija tas tā, ķipa. Tāds gribas, zin kā, gribas, lai ir... Ko jūs pagaidu, kas jums tur ir? Iedo pagājušajā, iedo. Nē, mums tikai. Iedo pagājušajā, nostrēja bišķi, iedo. Degaši, pasmēr uzsmērēt. Nē, pagājušajā, pasmēršu. Ko, uzsmērēt zupu? Nē, es taču tā tēmā aiziet, vai kur uzmušīšu gribi. Iemēcējus man zupā, tu vari iemēcēt? Nu, dāvēt, bet tikai ne šito tad, jā. Labi, šito. Nē, nu, iedžiņu saņem. Bet iedomājās, jā, viņam. Vienkārši pacierāt, var maizīt. Labi, tikmēr, kamēr tu izbaudi perfekto maizītes, tev uzdošu jautājumu nākamo par arī senšu sakarā. Grāmatā ir ļoti īpaši pasvītrota tava cieņa pret senšiem. Nu, un tad, kā tev šķiet, kur ir tas noslēpums, kā senši ir panākuši tādu attieksmi pret sevi? Nu, būtu grūti necienīt, pieņemsim, tā, es negribu lielīties, bet laikam būs jālielās, jo tas jau es nelielos, pieņemsim, par sevi, bet par viņiem, nu tās. Jā. Staņislavs Kambala, vai ne? Viens no 37 laikam cilvēkiem, kas parakstīja to neatkarības deklarāciju, nu kā var nelielīties, tomēr viņš ielikt to kaut kādus pamatus šī valstī, vai ne? Es vairāk tieši par vecākiem, par vecākiem? Jā, tu teici par senčiem? Jā, nu jā, es tā kā, es vienkārši sarunu valodā, senčs, muči, tipa tā. Jā. Tieši par vecākiem, jo tur es tā kā lasu, un tur baigi pilnīgi ir jūtama tāda, ļoti tāds respekts, nu, pret tevu, pret māti, tur tieši tavā grāmatā, Pučas grāmatā tavā. Mūsu grāmatā. Jā, jūsu grāmatā. Nē, nu jā, un tāpēc, kad, nu... Kā, tad tas jautājums ir tāds, kur ir tā atslēga, kādā veidā viņi to ir panākuši? Jo, nu, daudziem, protams, ar senčiem attiecības nav tādas. Nu, kaut kas, nē, man tur tā, man sliktas attiecības. Tev ir tāds respekts tur parādīts. Kur ir viņu nopelns, kā viņi to ir panākuši, kā tev šķiet? Nezinu, laikam, tādī visā dzīvē. Visādi dzīves garumā, ko viņi ielikuši, nu, no tām pirmām līdz cik tur tām, nu, pēdējās dienas vēl nav, bet nu, līdz mūsdienām. Nu, tomēr nu, sensīts par basketbolu, jo viņš tur sorry, sadraugājas, normal. Bet garšīgs maizīs. Jā, paldies restorānam. Bet tam... Garšai maizīte? Es vispār šī... Maizīt? Jā. Maizīt garšo, jā, paldies, jā. Cienās valstīs ārgāzīt pasakāt pārāk. Jā, starp citu ir kaut kāda, es lasīju arī kaut kādām... Sorry, veicīt, ka mēs tam bišķi norēm. Labi. Bet Āfrikā ir kaut kādā ciltī, ja tu nepierdi pēc ēšanas un neatraugājies, nammāte paliek dusmīgi uz tevīm. Tikai mēs atraugāsimies arī. Nu, labi, jā, okay, labi. Skaidrs respekts par senčiem ir, viss ir okay. Bet tomēr, lai arī tas respekts ir, tava pieredze rāda, ka nu, tu neesi bijis paklausīgākais bērns, un tu vienkārši esi nu, tur izdzīvojies pa tādiem. Tad vienkārši, kur varbūt tās ir kļūdiņi kaut kādu, ko viņi ir palēduši garām, kāpēc tev tā ir aizgājis?
kaut kādu pilnīgi neatkarību, varbūt protestu. Tā jau no viņa vaina, ka es esmu huligāns. Nu, jā, bet tu jau nu, no mazām dienām, tā kā jau kā aizbrauc uz Rīgu, tā tu jau trakoji pa pilnu programmu, jeb nav tā. Nu, dzīve piespieda. Tu jau neesi tikai savu vecāku produktu. Tie vecāki jau tev uz kaut kādiem vispār saka, tur līdz tiem... Četriem varbūt. Jā, cik tur tiem pieciem, gadiem, ko jā. Tu ieliek, jā, bet tad jau tu, nu... Tad jau tevi izaudzina tava apkārta, tava skolotāja, tavi treneri. Manā gadījumā vēl ļoti daudz bija mans vecais tēvs, pie kā es dzīvoju, kad es atbraucu Rīgu 13 gados spēlētnī Valtorskolā. Mm-hmm. Tikai sanāk tāds komplektīšs, nu, ja tev, pieņemsim, nāc no kaut kāda tur treniņa, kur tev treneris ir viss izdarījis, ielicis pareizi, tur par ielu un kāds tev grib atņemt kaut kādas tur pēdējās kapeikas, nu. Tad ir jādod pa purnu vai jādabu pa purnu, yeah, nu, vai yeah, jāskrien ātrāk. Yeah. Tas kaut kādā savā veidā tev arī izaudzina tas jau. Nu? Kā vispār tas... bija Rīgā atbraukt pats sākums? Nu, tu atceries tās sajūtas, tu atbrauc uz Rīgu, trenēties, bailīgi, tu esi reāli sīkais. Bailīgi. Bet tu jau nebija sīkais, tu biji jau nu, jā, tādu lielais. Tur jau, tā, tur jau arī bija tas tā ne problēma, bet nu, tā, kad uz manīm skatījās, kā uz lielo un daudz tur problēmas sanāca, tāpēc, ka, nu, varbūt, ja zināt, ka es tik sīks, neviens nepiepistās, teiksim tā. Nu, jā. Bet, nu, bet, jā, jā, nu, bija interesanti, teiksim tā, bet, nu, bailīgi no sākuma, kamēr. Bet tie bija 90, ja, kurš, nu, kaut kā 90 beigas, vai kā, kurš tas laiks ir? 97, 2001 universitāte, 95, 97 vide, ne? Nu jā, 90. Gadu, jā, jā. Tas bija vienkārši crazy time, vistrakākajā laikā, vienkārši tu vienīti hop, uz skolu, jā, jā, tur ņemties. Bija kaut kādi notikumi, kaut kādi interesanti, ko tu vari atcerēties, vat bija tāds gadījums ar seju un kaut kas tur uz ielas, kaut kādu flaicu. Tas ir par to grāmatā, es teicu, man viss grūtākais bija tas, kad es atbraucu uz Rīgu un biju mācījies vācu valodu. Man vajadzēja, ar skolā bija tikai angļu valoda, un man vajadzēja iet pie privāta skolotājas. Un sanāca tā, ka parasti pēc treniņa vakarā, nu, ap astoņiem es gāju pie viņas, un tur kaut kāds citreiz divas stundas tur nomučīju pie viņas. Un labas maizīs tās sataudziņas nāk šlaika. Un divas stundas nomučīju pie viņas, un tad nācu desmitos... Vai pavīdīties, bišku, tur aizmūdīju tavu filmā? Jā, super. Bet tu visu skatījā, kas par viņu. Atkal viņš pirms mani, tas laikstāvu, kur vai ne? Kas jums notiek? Mums tieši nopietni tēmi. Jā, mums nopietni tēmi, jūs tur ēdiet, tur kaut ko bīdieties. Es vienkārši neklausamies, tāpēc. Nu, labi, labi. Pag nu un tu ej tagad angļodas. Jā, un tad es nācu, tas bija tajā starp citu, kas pa ielu. Dzirnavielas. Nu, dziet. Nu, kādas es tās ielas vairs nepārzinu, tik labi, jau pasies, čeks, nav augstā ar šo minus 8. Es lūk vienkārši. Čau! Nē, nu, atdodās profesijā, labi. Nu, es tur nācu, un tur bija kaut kādi vien no pirmiem spēļu automātiem, kur man bija jāiet garām, lai aiziet to tramvaju pieturu uz Barona. Un, jā, uz Barona. Un, jā, un Cirnevu. Vecīt, man tā besīt. Es vienmēr tur kāds, kas bija atdevis savas pēdējās kapeikas, gribēja paņemt manas pēdējās kapeikas. Nu, vienreiz bija tā, es tur atnācu, vienkārši tur izvilkšu tādu kaut kādu nazeķi, padodu naudu, protams, ka es skrēju projām. Bet, nu, tad es sapratu, par kam skriet projām. Es aizgāju tur kaut to tirgu tur Krasmalā, kur tu esi nopirkši šitādu nazi. Nāk, kā ko prasies, vienkārši vilku viņu ārā, viss, nu. 90. Tas bija normāli, noteikti. Bija normāli, nu, es jau pats biju nobijies, bet, nu, varianti jau nebija. Bet tā vēlāk man bija tāds, ka lai tā bija tāds, ir tāds trenažieris tādā atspere. Jā, jā, zinu, jā, jā. Viņš jā. Baigi smagais jā. Tāds ir. Es viņu vienkārši, es viņu tīnu tādā celofāna maisiņā iekšā, es arulēju. Tad kas uzreiz kādu močiet to dod iekšā un viss. Un, vienkārši. Un tad skrien prom. Deji negaidīja jau, kas notiks, bet jā, tā bija kādā. Nu, labi, iet laiks un, protams, ka tu esi skandalos arī tajā tēmā, ka tev ir skāris alkohols, narkotikas. Nevar būt. Nu, tu esi ar to skandalos, nu, tā ir taisnība, nu, jā, tā nu, visi runā par to. Ja? Nē, nu labi, man, nu, labi, man vienkārši, labi, startējot, man vienkārši no. Interesanti ir, nu, ir bijuši, nu, cik gados tu pirmo reizi pamēģināji altīti, tas ir kaut kādos... Es jau domāju, tas reizi tiešies pie smagās, pie smagās mēs iesim obligāti, jā, jā, jā.
Vajag aiziet, taču nu vajag izrunāt to. Nu. Protams, es jau par ierēdzu par jums tiem žurnālistiem. Jūs var nosaukt par žurnālistiem? Nē, es neesmu žurnālisti, tur jau tas prigols. Žurnālisti, nē, nu labi, žurnālistiem māksliniekiem intervētājiem. Nē, teiksim intervētājiem. Jā, šoreiz intervētājiem. Tikai viņš, mēs nav. Viņi ir dokumentālo filmu speciālisti un arī mākslas filmu. Un tu esi saskāries ar, arī. Viņiem. Nu labi, bet nelis nost... Pirmo reizi, kad tu atceries tā, un tad jau es startēju. Jo es ļoti vēl 19 kaut kādos gados pamēģināju. Pirmo reizi. Tas bija tipa, es tā, tas ir labāk vai sliktāk? Nē, tas nav labāk, ne sliktāk. Nē, bet es ļoti vēl, es ļoti vēl, sorry, sorry. Nē, vienkārši. Nu, es ļoti agri. Nu, cik agri? Nu, neatceros, vai cik? Nopietni neatceries. Nu, tik agad, ka es pat neatceros, tāpēc, ka es atceros vienīgais, ka Sensim bija tāds bāriņš. Un, es biju ritīgi sīks, un es tur piegāju, un atnāca viens kaimiņš. Un es domāju, vai paprovēju šito un ielēju katram par tādam mazam, ka bija kaut kas konīts vai kaut kas tāds. Un, protams, ka bija interesanti. Nu, tā interesanti nebija, bija tā, nevarēja saprast, vai sūdīgi vai nē. Tas kaimiņš tur galīgi izfrīkojās, tur, ko tu man... Tu ieteikšu, tur kaut ko stāstīs, un es neesmu, vai viņi piesolīja pa mutu vai ko. Nu, mēs bijām sīkiem, tad viņš nepasūdzējās, bet jā, bet tas bija. Bet tā pirmo reizi atceros. Tā apzināti, jā. 13 gados. 13 gados. Tu jau biji atbraucis uz Rīgu? Nē. Pārgā nevar. Jā, 12 vai 13, tāpēc, ka es atceros, mēs spēlējām. Vēl minīs, jā, vecīt, vispār, tas kauns pašam paliek, jā. Un toreiz jau bija krūti, tas vēl, kā... Mēs spēlējām mini basketbolu turnīrā, tad varēja būt 12 gada vai 3, nu, 3, nu... Jā, un starp tām spēlēm mēs gājām ēst. Mēs gājām ēst, tas bija... Tas nebija iecavām, neatceros īsti konkrēti. Gājām ēst, un tad tur bija kaut kāds kios uz doju. Džekiem izdomājām, no komandas piestāsim, sapirksim saliņš, un tad starp tām spēlēm, pirms pēdējās spēles, mēs tur močījām to saliņš. Mums atceros, bijām tā labā šunkā, izgājām uz to spēles. Man liekas, tu mēģināji no soda līnijas no augstu sili kaut kā tādā. Nu, uz maziem grozēm viņi jau tālāk, zin kā, un zemāk, bet, nu, jā. Labi, ar kādu kociņu pamēģināji? Decīt, es tev vispār kāds ko prasa? Nu, pārsaka, es nozīmēju, kad ir kociņi. Kociņi? Ko nozīmē? Zāģētavā? Nē, tāds labi zināt, ko esmu. Es zinu, skaidrinieki, jā, tu mani. Nu, jā, principā arī tas jautājums te var iekļauties no, 20, first time. 25 gados. 25 gados pirmo reizi? Tad, pagad, jo štatos, uz cik tu štatiem jau tu aizbrauci reāli. Sabības. 17. Nē, un... es jau saku jums, es neesmu tāds nemaz. Es jau arī neesmu tāds. A, ko tu tā, vai tu visu tos jautā? Ā, tu palīdi tā ķipa, nezinu, metin garām, lai tev neiesper, jā, pēc tā jautājumā. A, viņš tur aiz galdu noslēpies. Bet tev arī atceries, ka kādreiz būs jānāk ārā no turienes, jo restorāns slēdzās. Jā, jā. Diezvēl tev atbrauc. Diezvēl, nē, prasi, bet zini, ka būs jāatbild pašam arī. Prasi, bet tu jūties komfortabli, mēs jau atbildēsim komfortabli. Nē, es... Mēs esam seši. Nu, pamēģiniet. Nē, nu es jau... Es kas parengoju tādiem diviem, kas ir divreiz lielāki pa jums katru citreiz. Nu tā, mums ir tāda vingrinājuma. Mēs jau Instagramā redzējām kādu spārdītu. Nu, nē, labi. Labi, nu. Tiešām par to, par dragu, piemēram, protams, alkohols, narkotikas, seks, tur viss tā kā... A, kāpēc jūs man neprasījāt, cik ir pirmo reizi man bija seks? Es gribēju paprasīt, what cik neteik, gados what tev neteikšu, bija. Neteikšu? Neteikšu. Jā, viens, cik tev pirmo reizi bija. Neteikšu. Bet, man liekas, es minēšu, davai? Davai, minu. Davai, bet tu godīgi pateiksi. Es neteikšu, tu vari minēt. Jā, nu, kā tad es zināšu? Kā tad es zināšu? Nu, sāk. 5 gadīgs? Nu, 15. 4, bet ne, alkohols sākās, iedomājies, ja alkohols 12, nu tad 12 tos arī sākās tas prieks. Gribējās, bet nē. Labi. Nu jā. Tā vēl nebija pēc tam, jā. Nu jā, nu cik? Es teicu, ka neteikšu. Tad tu toši nepateiksi? Nu labi. Toši nepateiksi. 15 arī nav. 15 nav. Bet vismaz pasaka vairāk vai mazāk?
Nu, vairāk točnē te jau var prātā saiklis tam laikam. Jā. Jā. Ja gribējās no 12 padomāju, ja vēlāk nu, jā. 15. Nu skaidrs, tad tur jau, nu, jau galva uzspārās. Apmēram skaidrs. Nu labi, runājot par dragiem, nu tur A, kāpēc īsi. Mums nejautāja, kad bija seks, kāpēc ne, kad pirmais iemīlējies viens? Ne, A, tas īstenībā ir... tas īsti, patiesībā... Seks un iemīlēšanās citreiz galīgi garām, nav nekādas saistības seksam ar iemīlēšanās. Nav nekādas varbūt saistības, bet, nu jā, manuprāt... Man sākuma iet kāzas un pēc tam... Jo viņš jau, nu, mēs piemēram tikai pēc kāzām. Tu esi bārda, bet pēc viņa bārdas varētu domāt, ka viņš arī mormāls. Tu esi mormāls, Arču, vai ne? Godīgi, Arču, tu esi mormāls. Hāri Krišna. Viņiem arī pēc kāzām tikai? Viņiem vispār pēc kāzām arī nevis. Viņiem vispār nav seks. Tā kā padomu laikos. Nu labi. Nu jā, tad, kad tu pirmo reizi iemīlējies? Pa īstam tagad reāli, tu saproti, ka nesi jumtu nospiegāšu. Pirms mēneša. Vēl labi, pēc. Nu, come on, nopietni? Pirmo reizi iemīlējies. Nu, visādi līmeņi varbūt iemīlējuši. Varbūt visādi, bet bāc, nu pirms tam jau, tu taču nevari nolikt visas attiecības, kuras ir bijušas, ka tur neesi iemīlējies bijis. Es biju iemīlējies, man teica, ka es ritīgi iemīlējos pēdējā reizi. Labi, okay. Es jau tāds baigais, īstenībā es jau tāds baigais lovers esmu, to jau cilvēki nezinu, man jau patīk nenormāli iemīlēties un lai ir foršas attiecības. Var, piemēram, būt attiecībās un mīlēt cilvēku, reāli tu mīli cilvēku, bet iemīlēties vēl paralēli kādā. Vecīt, man vienreiz bija tā, ka es biju divās veidnēs iemīlējies vienā laikā, bija baigi grūti, jo es sapratu, kad jāizvēlās ir viena. Vecīt, reāli bija grūti, jo tu esi tā vienu kādu, tu vienu atbrauc, tu skaties, tā gribas būt kopā ar viņu, tad tu atkal tā otru pavadi kādu nelielu laiciņu. Gribas, nu tu nevarēs, un vienā ir viena mīla par vienu, kaut ko iemīlējis, nu, ka un ar abām tik forši, un tu nevari sa izvēlēties. Tu nemēģināji viņu sadraudzināt kaut kā savā starpā? Nē, es esmu sadraudzinājis meitenes, bet nevis tās, kuras iemīlējis. Ir bijis tāda varianta arī, bet tas nebija par mīlestību, tur vairāk par naudu. Vairāk par naudu? Jā, nē. Nē, es esmu, nē, labi, nu, es nekad tā, es esmu aizdomājies, kā būtu, pieņemsim, jā, kad, jo ir jau, bet tas varētu būt loģiski iespējams, un ir iespējams. Vai, ir, kad cilvēki, man tas es to nevaru iekšā. Kad cilvēki, jā, tur dzīvot ar divām sievietēm, varbūt trīs, protams, ko tu tam saka? Kaut ko runā? Jā, bet, nu jā, bet nē, man jau patīk, ka, jo man, nu, man patīk, ka pievērstam cilvēkam daudz uzmanību, un arī nepievērst, bet, nu, es domāju, ka, nu, vismaz šī momentā ir foršāk ir, protams, ar vienu, nezinu, ja būtu foršāk ar divām, tad būtu bijušas divas, acīm redzot, jo tad, Mm-hmm. Jo viss jau, ko tu vēlēsi, tu var izdarīt, mm-hmm. bet, nē, man patīk iemīlēties, jau. Tas ir ļoti, ļoti interesanti. Cik pirmo reizi iemīlēties? Droši vien jau, kad mēram, tādī pašā vecumā, kad jau pirmo reizi pārgulē, tur jau likā. Tad, es nu, kaut kādā sastējā konservatumā iemīlējos. Bez atbildes mīlestība, vampīriem nepatīk. Ah, jau, esi, pareiz, vispār, jā, tas bija vispār. Kaut kādā tur pirmajā klasē bija... Ohohoho! Kādreiz mamma? Bet tā jau nāk uz vēlēs. Tu neiemīlies mamā. Jā, tu jau mīli. Tu jau mīli, tu jā. Jā. Nu, jā. No pirmajā klasē kas bija? Un tur bija viena tāda meitene, viņa sauca Vaira. Nu arī, pēc viņa tikai no tālām skatījos un likās, tur... Viss bez atbildes mīlestība. Jā, tur uz mājām sekojām, tur vēl, nu, zini kā, šitie visi tie bērnu varianti. Žēl, viņi pakārās kaut kāds gadus apakaļ. Es tā uznājām, un čoms paņēma saka, ej, zini, atceries to meiteni, kas tev patika, viņas pakārās. Es saku, ne, cerams, neudien manis. Tāds žovskais joks, vai ne? Tā ritīgi mālēs kumās. Labs, labs. Nu, bet, nu, nē, labi, sorry. Nē, viss ir, viss okej.
Nu, lai nav, pa, lai jūs nedomājat, ka es baigi foršais džeks, es kaut kādus jāpasaka arī pēc tā. Nē, nu. Nu, labi, mēs nonākam vienkārši, mēs tā baigi maz šodien pieskarsimies sportam, man tā liekas, bet, nu, mazliet viņi pieskarsimies. Jūs jā, es gan, jo man būs jāatis treniņi. Mēs par dopingu runāsim, jā? Mēs obligāti par to dopingu, tu jau uzdos to jautājumu. Jau uzdevi, kādu dopingu, es nelieto dopingu. Dopingu neviens nekad nelieto, apzināti. Bet, nē, man jautājums tāds, kā, nu tad reāli, kā, un tad par tām narkotikām, kā tas ir, nu, profiņš, kā var savienot to visu, altīts, narkotikas un profesionālais sports, tas nav sports, kur tu, ej, vienkārši kad gribi, bet tas ir profesionālais sports, cik viegli ir savienot, kā var savienot, un vai vispār sportisti, nu, ir, nu, tēmā, vampīru tēmā? Izskaidro, ja tu saproti, par ko mēs izskaidro, lūdzu, kas ir vampīra tēma. Bāc, nu tā ir tā tēma, kur viss tieši tas, par ko mēs runājam iepriekš, par narkotikām, par visu šito. Kā var savienot profesionāls sportists? Un vai tas ir viegli, vai tev tas ir nācies viegli? Pirmā ja tu gribi par to runāt, protams. Nu, tu gribi, es jau varu atbildēt. Jā, es būšu priecīgs tikai. Nē, nu, uzreiz pirmais, ko es pateikšu. Tas ir droši vien, ja tu gribi sasniegt visu līdz kaut kādam tur maksimālam līmenim. Protams, ka es ieteiktu tā nedarīt, ne? Vai es to darītu otrreiz? Nezinu, jo otrreiz es neizdzīvošu to dzīvi. Bet nu, protams, ka tas traucē. Bet, redz, kad varēju savienot kaut kādu laiku. Varēju, tajā laikā es biju vispār. Tā kā man noraidīja tieši par to doping kontroli, kurā parādījās kokīns, es biju vidēja rezultīvākais vai kaut kur top 2, 1, 2 eiro līgās no laikā. Mm-hmm. Man jau tāda ne jau tāda, tu visu laiku tikai tusēni, tu nevar atļauties visu laiku tusēni. Protams, ka nevar atļauties. Tāpat tā. Nu. A tu vari pastāstīt par to mirkli, par to momentu, kā tas notika? Nu, tagad tu biji kaut kur tusēt vai kaut kas un vienkārši pēkšņi doping kontroli, tu atnāci spēli. Un kā tas notiek? Vienkārši, kā tas notiek? Nu, īstenībā... Nu, tad jāpadomā, vispār vai var stāstīt, vai nevar stāstīt. Es mēģinu tāds... Varbūt kaut kāds juridisks prikols kaut kāds, jā. Tur ir kaut kāds, varētu būt, ka jā, varētu būt kaut kāds juridisks prikols. Un, nu, tagad es tādā dzīves posmā, kad es eju projām no nepatikšanām, yeah. tās visas, tās pagrabu tēmas un yeah. vampīra tēmas atstāju pagātnē un, nu, tad nopietni trenējos un gribu un iziet, nezinu, vai var stāstīt. Iziet ringā un izkauties tikai tāpēc, ka nē, es varu izstāstīt, kā notiek doping kontrole. Nu jā, nu apmēram to, ko drīkst tās. Jā, neko es sēdēju. Sēdēju uz soliņu. Ja mēs laikam zaudējām to spēli, bija kaut kāds spēles beigas. Un manies dakteris, komandas dakteris, saka, ej, un pēc spēles tev uzreiz tur jāiet uz ģērbtuvēm, bet tur, nu, uzreiz jāiet, tad būs tev uz doping kontroli. Tev šitā paziņo. Bet tieši tev vienīgajam vai visai komandai? Nu, es esmu izvilkts un vēl kaut kas tur vēl viens. Nu, divas velk no komandas. Es jau neatceros, kas bija sostīts. Bet tā kā viņi to zina, ka tu esi iepriekš, jā. Nē. Vienkārši random cilvēkus izvēlās. Un tieši neveiksmīgi iepriekš kaut kad un neizvēlās tos cilvēkus, viņus izvalka no... Viņus izvalka no tādas, nu, no 12 cilvēkiem, trāpās divi, jā. Bet vispār ļoti interesanti. Acīm redzot, tā tam bija jānotiek, jo viss dzīvē notiek, kā tam ir jānotiek. Tāpēc, ka pirmām kārtām tā bija mana dzimšanas diena, tā spēle. Otrām kārtām parasti, piemēram, ceturtais krakla numurs ir pirmais listā, tad piektais ir otrais, tur, yeah. nu, pēc kārtas, piemēram, ir septītais, tad viņš trešais. Yeah, yeah. Un sanās tā, es biju 3 ceturtais,
man priekšā, es biju 3/4, tādēļ es biju parasti, man liekas, pēdējais, 12. Vai nē, 10. Es neatceros, kāds tas numurs. Un viens spēlētājs, Vilijs Salmans, viņam parasti bija 32, man liekas, numurs. Un viņš pateica uz to spēli. Uz to spēlē, pagad neņem to ķilos mazīt. Es tev vienu maizīt iedod, piedars? Šis ir kaut kā rokā vai kāds? Nu. Un tagad viņi izvēlās un? Nē. Viņš to spēli izvēlēja spēlēt ar jaunu numuru, 55. Numuru. Un tad pēdējais paliek viņš. Nevis es, vai izvilkt priekšpēdējo to pēc tās sestības, saprotu, tā būtu viņš, nevis es. Jā. Nu, viņš tā interesanti norīga. Nu, un ko, un tevi tagad paaicina, tu jau pats uzreiz saprati, tad, kad tev doks pateica, ka būs jāiet, tad tu uzreiz saprati, būs sūdi, cipa, vai tā kā tu vēl domā, kaut kā tur kaut ko, vai... Nu, laikam tik daudz arī tikai var stāstīt. Jā, sapratu. Labi. Sorry. Ok, tad turpināt. Es neatceros īsti, kas tur, ko tur. Kā, cik vērts? Jā, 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 viss normāli, viss kārtībā. Nu, jūs... Galvenais, lai tev nepatraucēt. Jūs jau jūtiet, kad, ja, ko es varu, to es stāstu. Jā, viss čili, viss kārtībā. Kas tas ir? Kaut kas ciets, jā, tas ir. Kas tas ir, es atvainoju šitas te brūnēs? Tā būs pastēti. Pastēti, labs, pastēti, ir labs. Tu esi intervētājs, tu nevar ēst. Jā, es nevaru. Jā. Es arī negribu pagaidām. Es pēc tam ēdīšu, jā. Vampīri jau negrib ēst. Sāks tos. Nu, ja viņi dzīvojas pa garbiem un negrib pa naktīm, iespējams, ka viņi negrib ēst. Nu labi. Okay, nu labi, tā, jā. Nu labi, nu tā labi, ir, jā. Nu labi, jā. bet runājot par... Es zināju, ka es nākšu pie Jankas, es speciāli neēru. Es zināju, vidīgi piedīšos. Nu jā, nu es ceru, ka es pēc tam arī paēdīšu kaut ko. Bet runājot, tad tu tur dabūti diskābeli, jā? Tu dabūti diskābeli pēc tam, pareizi? Es pirms, tu dabūnu no tā momenta, kad... Tā pozitīva tā prova, tad tu dabūni to diskābeli, bet tad es aizbraucu uz, es nolīgu labu advokātu, un mēs aizbraucām uz Lugano, uz FIBU, un viņi iedeva man gadu, un vienu mēnesi noraidījumi, īsāk nevis divas gadus. Yeah. Bet tad World Doping Agency pārsūdzēja, un tad dabūja divas, un iztērēja ļoti daudz naudas, un tāpat. Un visu aizgāja boksā. Un aizgāja boksā, jā. Un kā boks? Nu, tieši runām par tām divām ilstībām, basketbols un boks, tā kā divas sievietes, tas ir jā. Vo, tas arī man bija arī jautājums, es gribēju pajautāt, kas tev vairāk patīk, bet nevar tur tā pateikt, pareizi? Nevar. Nekādīgi nevar. Labi, nevar, tad paņemsim tā, kas tev patīk boksā un kas patīk basī? Kas rīktīgi, ko tu vari pasvītrot abos sporta veidos? Tas nekas ir laika čāps un cerams, ka cilvēki sapratīs. Es arī tā ceru, ka cilvēki mums ir saprotoši. Cilvēki, jūs sapratīsiet? Nu, šitos jau par cilvēkiem neskaitām. Ja mēs saprat, ka mums te aizgājas kaut kāds tāds... labs dialogs, kāds, man patīk. Mēs tev vartējam. Kaut kāds tāds agresīvais. Ar viņiem agresīvais? Jā. Nē. Mēs tevi neapriežos. Nē, mums ir ļoti pozitīvais. Mums nav agresīvais, mums ir tiešām labais. Mēs esam mīļi. Ja šitie ir mākslinieki. Normāļi jau visi mīļi. Nē, Krišķis, ja kā viņi saucās? Jā, Krišķis. Sorry, es uzsūtu. Iet uz ziedu visu laiku. Nu, pagam, nu, tad pasvītro vienkārši, kas tev patīk tāds basī, ko tu vari, jā, tas, un tad boksā, ko šitas ir tas, kas man tur pievelk. Nu, saprot, es izvēlējos boksu, bet basketbols izvēlējās mani. Tā ir tā atšķirība, tā kā tieši tavā dzīvē, tā kā, bet... Jā, jo es jau piedzimu būtībā basketbola zālē, tā teikam, dzīvē, nu. Jā. 3 gados uz mammai braucu uz nometni līdz, kur man viņas treneri, kamēr mamma skrēja krosa, brači, iemācīja, kā dot piespēles, nu. Tur man nebija kaut kāds baigais izvēles, jau, nu,
Kā tu saki, basketbols, kā viņš teica, var iemīlēties mamā, mamā nevar iemīlēties, jo tu jau piedzimis mīlot mamu. Man bija tas pats, basketbols bija tā, tāda mana mamma, no, gandrīz vai. No. Un boks izvēlējies tu. Un boks es izvēlējos. Bet arī, cik interesanti, tā skatās, tagad es daudz skatos nevis uz sakratībām, bet reāli kaut tām lietām, kas ir zīmes un kas notiek. Cik mums bija gadi, es neatceros, bet tēts mums ar brāli uzdāvināja boks cimdas. Vienas melnas, vienas brūnas, melniem brački izvēlējās, un es izvēlējos brūnos. Brūnos vērcieties ar vietskiem. Jā, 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 un mēs ar tiem cimdiem tad mājās tur citreiz uzrīkojām normālu gampadrāts, fight clubs, un boks tur taču nebija. Un pēc tam jau beigās, kad jau tā apnika, tad tur, zin kā, viņi vilka tos cimdas nos un žņal uz viens odru, tur vēl kaut kādām kokēju šaibām, vai kas par rokā, tur močīja viens otru virs, nu tā lai. Runājot par hoķi, man ir viens tāds, man viens tāds jautājums, atceries, kādreiz bija? Esīt, man tevis, es negribu teikt žēl, jo man nav tev žēl, bet... Nav žēl, viss ir kārtībā, žēl, tu vari man, ēst, bet tu klausies jautājumu un vienkārši atbildi. Atceries, bija Icebox, tāds hoķi KHL, tur, man liekas, kaut kas tur rīkoja un fightoja boksa ringā hokejisti. Širokovs, Aleksejs tur bija un tur vēl tur bija daži atceries. Tu, nu, tu biji dzirdējis par kaut ko tādu. Vienkārši jautājums bija tāds, ka pastāvēja iespēja, ka tu ar Ivanānu varētu fightot. Pastāvēja tāds variants, kaut kur tādas runas klīda. Tu par to jā, esi kaut ko dzirdējis? Jā, man jautāja, vai es gribētu, es teicu, protams. Jā, tu gribētu, jā? Protams. Un ko viņš? Nu, es nezinu, kāds... Nebija nekādas reakcijas. Jūs pazīstami vispār? Nē, es neesam pazīstami. Es zinu, ka viņš ir ritīgs hokeja policists un ritīgs veicis. Tāpēc būtu forši tādi izskauties. Mm. labs. Nē, nu, respekts. Labs, varbūt tās jums vajag kādreiz uzrīkot, bet viņš jau hoķa karjeru beidzis profesionālām. Jā, jā, jā. Un es arī basketbola profesionāli. Bet tu boksā esi iekšā. Nu jā, tas ir tāds interesants. Bet tu biji gatavs kadrā gadījumā? Es biju gatavs. Man jāpateik. Mm-hmm. Nevis izkauties, bet cīnīties ar viņu boksēties. Jā, uzboksēties. Tā kā mans treneris Otto saka, kaujās tikai uz ielas. Un tu uz ielas esi kādreiz kaujies? Kad pēdējais kāvies uz ielas? Nu jau sen pirms boksa. Bet pirms boksa es kāvos vairāk jau cenās tā, ka bāros kaut kādos klubos. Bet uz ielas arī. Jā. Ja, nu, ja pietika pacietības, lai iziet ārā. Bet kad pēdējo reizi? Jaunībā. Bet šis vēl tagad esi jauns. Saprati? Nu tad pēdējo reizi, nu kāda sēna rīktīgi. Tagad jā, jau Las Vegasā. Nav. Las Vegasā? Jā. Kā tev Amerikas laiks pagāja vispār kopumā tā atskatīties Amerikā? Kā tu domā? Man ir interesanti. Es domāju, man arī bija interesanti. Es domāju, fan. Es mazliet esmu bijis Amerikā īsu laiku, bet nu man ļoti patika. Labi, bet ja runājot par nopietnu, no, visi ir dzīvē fani, un viss tas lielākais fani man ir bijis tas, kad man ir bijis iespēja dzīvot dažādās valstīs, satikt dažādus cilvēkus, izbaudīt dažādas kultūras, un tas ir kaut kas tās, ko man nekad nevarēs atņemt, un es tur runāju vairākās valodās bez latviešu, nu, un baigi kruta. Ko tu par Turciju vari pateikt? Ko tu esi ieguvis no tā, no turienes? No Turcijas es ieguvis turku valodu. Un ieguvis... Atvainojums, tos iecienītais vitamīnu dzēriens. O, paldies. Es arī gribu tādu. Bet tur nav alkohola. Tu nedzirdēji? Nu labi, to nevajag atklāt. Ko nevajag? Bet tu gribi? Man bez alkohola. Kadrā gadījumā. Man arī ir bez alkohols, ar cik. Man ir treniņš vakarā. Bet no Turcijas vienu... Paga, ko tu sabijies tā? Es nesabijos. Paga, ko tu sabijies? Paga, stop, kā tu bija? Es neesmu sabijies. Tāpēc, ka čaļi vēl ko... Ā, tu vari man uzdot mierīgi. Jā, ko tu tev zizā? Bez alkohola. Vampīri nedzer alkohola? Pagrabās ko? Ir tādi vampīri, kuri dzer, bet nu ir tādi, kuri nedrīkst dzert, jo viņiem sūdīgi beidzās vienmēr. Un es esmu tas, kurš nedrīkst dzert. Nu, kā saka, tā ir alkoholiks anonimis, un pirmais solis uz ārstēšanos ir atzīties sev un pateikt, ka jā, ka man ir problēma. Nu, tad es esmu pirmajā solī.
Un tur kaut kāds tik 9 soļi bija. Tā, čat kaut ko traudzē. Es biju aizgājis vienreiz Amerikā. Ne, vārs reizes pastīties, ko viņi tur dara. Interesanti. Baigais kults. Kults, ja? Mhm. Nepatīk? Nu, tas vēl vairāk nekā dzert vecīti. Viņi tur visu laiku, viens otru visu laiku satiekās raudu runā, ne? Nu, tā kā nepalīdz, ja? Nedzer. Nu, citiem to vajag. Nu, negrib nedzert. Tev vajag nedzert, tev vajag kaut sēdēt. Man aplītī. Vajag nedzert, bet nu es neeju. Apsēdēt aplītī un teikt, cik... Nu, nē, man čau, ir tā, ka... Čau, mans vārds ir bāris, nesas alkoholists. Jo to pats zini. Jā, es to pasaku, spogli, es varu un, matēt šeit. Un, ja gadījumā aizmirst, kā tev vārds, pats tas ir sapars. Tieši tā. No, tur viss rakstīts, vecīt. Tur jau tā lieta, ka, ja tu jautā man, tad man nu, negribētos iet uz turieni, jo nu, cip, nu, tur runāt par to katru dienu es negribu, jo es negribu bukāt. Nu, jā, un negribu par to runāt katru dienu. Tieši tā. Nu, tā. Tas apmēram tās ir mans tā, viedoklis. Tu prāts, zini kā, es nedzeru, bet runā katru dienu par to. Bet tas ir mans viedoklis. Es tur tā kā, nu, pagaidām man izdodās nedzert, paldies Dievam, viss normāli, tipa, viss kārtībā. Vēl tev veiksmi, kā saka, tur one day at a time, ja? Vienu dienu, nu, diena pa dienai. Jā, diena pa dienai, kaut kā tā arī izdodas. Šodien tu nedzer, nu, cerams, pamodīsies rītā un arī nedzers rītā. Jā. Pamodīsies skaidrā un nedzers rītā. Nu, jā. Rēģiņ, kā tev tur ir alkohols? Nē, bet mēs varam, bet cik tu ilgi domā tagad nedzert? Bet es neesmu plānojis, bet nu, 3. februārī būs gads, un es plānoju turpināt nedzert. Jā. Jā. Plānot. Mēs varam sarunāt tā, tad baigi daudz kameras. Ja tu gadījumā iedzer, tad tu nodzeni vārdu. Jā, varam. Jā? Jā, varam. Bet vārdu, ja iedzer. Arī sadredz kaut ko, ja tu iedzers, ne? Nē. Es par mani sadredz. Kas tu būsi? Tu vari par kaut ko sadredz arī? Es vēlēju sadredz par ko. Par ko tu? Es jau, tas bija mans, ko es vēlēju. Jā, es piekritu sadredz. Jā, es nodziešu vārdu, kad es iebukāšu. Jā. Davai. Tas ir labs, tas ir labs. MC nebārda būs. Nu, Edžiņ, tev būs tad kaut kāds piedāvājums, vai ne? Edži ir apmols. Uz ko sadarēt? Jā. Par ko? Par altī, negu sadarēt? Ok, par ko? Un kas būs? Nebūs? Es pat nezinu, ko mēs varētu sadarēt. Un es tik ilgu laiku? Interijas laikā izdomās. Un padomājat, jā. Jā, jūs padomājat, un mēs izdomāsim. Kaspars izdomās, vai viņš piekrīt vai nepiekrīt vienkārši tādiem. Labi, tā. Man te ir tā interesants, tas ir viss. Mēs ir izdomājām, vis. Tu varētu tetovēm uztaisīt, ja dar TV, ja mēs... Labi, tagad pārunāsim par... Es domāju, ka tas nebija nopietnis jautājums. Nu, man liekas, ka tas nebija. Vārdu pazaudēt, tas bija ļoti labs. Šis ir super. Edart, studiju. Studiju. Yeah. Jautājums. Kas notiek tagad ar Andri Kiviču, vai tu zini, jo viņš raksta feisītī, nu es tā baigi dziļi neesmu redzējis, bet tur ļoti trakas lietas, tur pilnīgi tā kā ar labu vārdiem, tur tu mauka, tur šitā te kaut ko tur. Kas notiek? Jautājums mans ir tāds, tu viņu pazīsti, viņam atļitājiet kukuška mazliet, vai viņš haipo vienkārši tagad? Es nezinu, varbūt viņš tā jūtās vienkārši. Cilvēkam pienāk posmas dzīvē, ka viņš kaut ko pa kaut kā jūtās un viņš tā arī dara. Bet nav aizgājis cietiņu, kā domā? Es neesmu viņu runājis. Es par jo vienkārši viņu, es internetā visi raksta, ka tāds, ka liekas, ka viņam ir aizgājis cietiņu. Ziniet, teikšu atklāti, man nav profesionāla, es esmu ļoti labi psiholoģiski rubī, bet profesionāla psihologa diplomas man nav. Jā. Tā kā spriedumu ārsta nevar izteikt. Jā. Baigi es neiedziļos, es redzu, ka viņš ir, bet es tā arī, kad raksti ir pat pa manī vai ko, es pat viņus īsti nelesu. Man tas tā
Nu, tas... Nē, tur jau par viņu neraksta, viņš pats raksta. Ko viņš raksta? Facebookā. Viņš tur raksta, kā jūs domājat, tur es tieši neatsaku. Es redzēju, ka viņam ir jauna meitene, cik es saprotu, un tā viņš ko tur baigi daudz. Ko jūs saprotat, nē, kas ja ir man... mīlestība vai nesaprotat? Es nokomentēšu vienīgo, ko es nokomentēšu pēc savas pieredzes, tāpēc tā ir manas pieredzes. Jā. Viņš viņu abi divi uztaisīja tetovējumus. Ot, es arī esmu taisījis tetovējumu savu sievas seju. Yeah. Un rakstīs tur vārdu, ja jūs gribiet izšķirties, uztatuējat vārdu vai ko. Un pieņemsim, gribiet redzēt, kā man tagad tās ievsē izstās. Man pēram uz šitā, nu. Parādi. Neveiksmīgs ņēmiens. Uz to kameru. Vecīk, te ir sešas kameras, ja viena kamera nenoķēra, pats vainīgs. Tad jūs neesat sagatavojies. Jūs neesat sagatavojies. Nē, bet parādi tiešām. Jā, tā grēta liela. Tā kā... Grēta. Nu, zin kā, ja liekas, ka dzīve neatstāja rēts, tas viss ir bullshit, tas atstāja. Un, es esmu vienmēr par to, ka es esmu darījis lietas visās dzīvē, ko citi cilvēki arī neteiktu par vai normālām, normāli, vai normāli vai nenormāli. Bet kas tad ir normāli vai nenormāli? Nu, ja viņam ir labi, ja viņš kaifo no dzīves, baigi forši. Jo nav pareizi. Lai viņš kaifo, nu? Jā, jā. Ja kāds apvainojas, ka nosauc viņu pa mauku, tad vajag aizdomāties, kāpēc apvainojas, tu tā jūties? Jā. Ja tu tā nejūties, tad tu esi mauka, nu okei, okay, aha, wow, inteliģenti, nu tālāk. Nu jā. Tu proti? Interesanti. Es tā baigi kaut kādos, neiedziļinos tādos nemaz. Tēmās, nu. Vienkārši kāpēc to paprasīt, jo grūti tagad pateikt. Aktuāli vienkārši ļoti tagad tieši tas notiek jā. Un tu kā čoms moši, ka tu zini, tāpēc. Jā, nu, tāpēc jau es domāju, tur jau tas ir aktuāli. Tāpēc, ka tie visi cilvēki tagad pēkšņi grib iesaistīties tanī visā pasākumā. Jā, tanī procesiņā. Un tur jau nav variantu, ka viņš neizaugs pa kaut ko lielu, jo visiem tagad ir ko teikt, visiem ir viedoklis. Protams, nu, es skatoties tādu viedokli, nu, varbūt viņam arī bišķi zaibalka viski, un tad viņš močīja virsū, nu, un tie cilvēki jau tikai kurina to, nu, ja cilvēks ir pa kaut ko sadusmojis, pats padomā, tu sadusmojis pa kaut ko, un tev viens tikai no malas, jā, un tad uzvalcies, un tas būtu normāli, un tas saka, sprākst. Vai tev ir aizgājis ciet, vai nav aizgājis ciet, un ko nozīmē aizgājis ciet, nu, Ja rītā būs tur raksts, un tas būs leģits raksts, kad Andris Kivičs ir psihiatriskajā slimnīcā ieliks ar kaut kādu. Jā, tad viņam ir aizgājis ciet. Jā, vai sapratu, tagad... tevi sapratu. Kuj viņi zina? Neviens jau netur tos psihenē. Nu, tiem, kam aiziet ciet? Jā, pret viņu grib. Viņi dažas dienas patur un izlaiž ārā. Nu, vot, ja mēs dzirdēsim, ka viņš dažas dienas ir bijis. Tad jau mēs varēsim spriest. Tā mēs varēsim spriest. Vakar bija raksts, ka viņš taisās pamest Latviju. Vai viņš laižās prom no mums? Džek, es nezinu, kāpēc mēs tik vispār tik tālu aizslīdējām. Jā, tik tālu mēs esam aizslīdējuši. Jā, mēs virzamies tālāk. Es viņam novēlu, lai viņš jūtās tā, kā viņš grib pats justies. Nu, lai dara to, ko viņš grib, un lai liek visiem. Pašu. Jo man tāds jauns teiciens ir pēdējā laikā. Tas skanēs nedaudz rūpi, tici vai nē, bet man ir pohuji. Šis teiciens ir ļoti labs. Tas jauns. Šis teiciens ir labs. Bet radošums. Vispār par radošumu. Jā. Nesen tu nofilmējies EDAR TV īsfilmā ar Samu, jā. Ar Mīsteru Samu. Diezgan tur tā, baigi es, populāri bija. Es, protams, gaidu vēl kaut kādu oficiālu paldies. Ā, no mums? Par sarūpētajām meiteniem, par Mīsteru Samu, jo vispār tā bija mana iniciatīva par tām skaistajām meitenēm un arī es pats zvanīju Mīsteram. Samam, tā kā šo, nu. Bet suņi bija zutim, tur puškas, es nezinu, kas atnesa tur somā, bet nu, mēs tur. Es domāju, ka bet būtībā tas, kas to vīt, nu, tas. Nē, to tu visu labi balī priekšēs. Pagas, stop. Un arī tas locations bija. Otrais, Tavs. Nu. Tālps arī bija. Es domāju, ka viņi tev saka paldies ar tik daudz, tā kā ar tādu rezonanci. Jau jā, jau 50 tūkstoši ir noskatījumi, tas ir diezgan labs rādītājs. Bet jautājums šī sakarā man ir, tev ir vispār domas kaut kur virzīties kino industrijā, jo tavs tēls, obras, krieviski saka, obras, nu, viņš ir ļoti kolorīts. Man jau baigi patīk, teiksim, tā nopietni runājot.
Tagad es biju filmējos arī Homo Novus movie, lai visiem tiem fantastiskiem cilvēkiem randu vidulēju. Un tas bija nereāli krūti, tas bija tāds pāris dienas tādas, nu, citā vispār pasaulē, citā tādā. Un viņi tā baigi man ātri kaut kā lika saprast. Tādā es nezinu, ko es trijās minūtēs, un es sajūtos komfortabli filmējoties, jo es atceros tieši tās, tieši runājot par Mr. Samu, kurus iepazina Mr. Samu, Homo Novus filmā. Mums bija vienam... Es redzēju šķēļ Homo Novus. Nē, vēl nav sanāks paskatīties. Man arī, vajag mēs mums tādās jāsaņemās. Jā. Un tu arī neesi redzējis? Jā, viens, nu iedomājies, pazors. Jā, skatās. Nu, un bija tāda bāra scēna, tur es tur Mr. Samu stāvu kaut ko, mēs tur muļķojamies. Un tad pienāk klāt tas galvenais varons, un mums tur kaut kas jārunā, un mums kaut kā, nu, nevar to noķert, un viņi tā pienāk, viņi saka, Kaspar, es jau tevi izvēlējos, tāpēc, ka tu esi tāds vīrišķīgs, tāds liels, tāds, viņi saka, tu nemēģini tēlot, tu vienkārši padomā par to savu tēlu, ieliec to sevi iekšā un vienkārši atceries, ka, nu, tas ir tur Cīkstons, Eiropas čempions, un kad viņš būtu tās, bet, nu, tas jau, tu, tas esi reāli jā, tu. Jā, un, labi, un ja tu tēlosi, tad to skatītājs redzēs, jā. Bet tev jājūtās tā. Ļoti labi. Un visu no tā momenta, kur es vienkārši to sapratu, kad tā būs, ja tu mēģinās tēlot, tas nesanāks, tev vienkārši. Tāpēc, un es saprotu to tagad, saprotu to nobien, kas tik cilvēks saka, kā viņš ir iegājis tādī tēlā, nu, jā, tie lielie aktieri, kas spēlē. Jā. Nu jā, viņi to baigi nopietni ņem, jo tikai tā tu dabū to rītīgotu performansu. Nu, un tad tu ir tā kā tajā virzienā, tu gribētu sevi pamēģināt? Grūti, jo es biju vēl nofilmējies vienā latviešu seriālā, nu, arī jūs tur īsti, bet bija tik viss, ko man Anna bija iemācījis, tur aizgāja. Hops, mums bija kaut kāds viens teiks un viss, un čau visiem, paldies, uz redzēšanos. Labs, viss aplaus Kasparam, paldies, jā. Baigi krūti, un es labprāt, jā, man patīk tā štēle, un es labprāt to darīt, bet tagad kaut kā sanāk ar to boksu un visu, es baigi fokusējos uz boksu, un tā pārstāt cenšos divreiz dienā gan iztrenēties, un tā. Tu vajadzēs veltīt laiku arī tādām lietām, tā kā radošām. Jā. Labi. Vēl tas vēl sadarboties ar Radar TV? Kā lūdzu? Vēl ar Radar TV sadarbosies? Bet, protams, man patika, jā. Nē, pasakiet, kaut ko izdomājam. Izdomāsim kaut ko obligāti. Kontraktu parakstīt vajadzēs. No maksājiet. Lāds. Protams, why not? Arčs jautā, tagad mēs nonākam pie Edārta rubrikas, un tur ir jautājums no Edgara un no Artūra. Tad man ir... Kur Edgara un kur no Edgars citiem? Ir, jā. Es domāju, ko ir skatītājiem. Bet viņi jau ir skatītājiem. Tagad viņi ir skatītājiem. Ir skatītājiem. Labi, tātad, Arčs jautājums. Tātad, mans jautājums, Kaspar, tu esi bijis viens no spilgtākajiem basketbolistiem Latvijā. Tev bija viss nauda, slava, sports, jaunība. Kas no tā visa ir palicis uz doto brīvi? No kā, tas tāds baigi broad jautājums, plašs jautājums. Tev bija viss, kas tev ir palicis no visa? Jā, uz doto brīvi. Dziļš jautājums īstenībā. Nu, vecāks es neesmu palicis gudrāks. Teiksim tā, jo bija tikko, tad man bija 30 gadi, es atbraucu to spēlēt Latvijas ilsē, un bija baigās štosē, tikko beidzis boksē, tad droši vien top šeipā vispār kāds bijis karjerā. Tur mums vajadzēja tādu olimpisko testu, tur iziet tur skriešanu, tur visu laiku ņem asins, tur nu, yeah. Nopienas. Un es viņu izgāju kādu mēnesi apakaļ, un mans daktieris pareica, nu vecīt, jābēdina, tur bija lēciena testa, viņš saka, lēciena testa, tu lēdzi zamāk. Es saku, nu, tad leci 45, tad 42 centimetrus no vietas. Es saku, ok. Es saku, nu, vispār arī skriešanā. Es saku, nu, es testu tur vistanī testā pēc skābekļa, tur pēc tām visām tur pienskābēm, kas izdalās, un cik tu ilgi to noskrien, tas tādā
tamēram tādā pašā šeipā kā Tara. Un es laiku, es brīnījos, es laiku judos, kad es tiešām ties trenējos un tagad tīpaši ievēroju režīmu, nu, nedzīvoju pa pagraviem. Jā. Yeah. Un rock'n'rolls yeah. Rock'n'rolls ir palicis vairāk manā grāmatā, nevis dzīvē. Jā. Yeah. Un, es kā pazies kokteilīšus dzeram tagad. Jā, yeah. Bezalkoholiskos. Ļoti labi. Jā. Un, Tātad fiziski tu jūties perfekti un arī rādītāji rāda, ka viss ir okay. Jā, es esmu jauns, tagad es palicis, es neesmu palicis vecāks, es esmu palicis gudrāks. Par pīķi runājot, par pīķi, ir jāizskar šī tēma. Cik tev ir lielākais līgums bijis? To taču drīkst atklāt. Gadā? Gadā? 1,4 miljoni dolāri. Mēs tik daudz nevarēsim pamaksāt par filmēšanu. Nu, varētu pusmaksāt. 1,4 ļēmi doļu. Nu, daudz ir bišķi mazāk, teiksim tam. Ļoti daudz. Palicis ir bišķi mazāk, ja? Palicis ir bišķi mazāk. Čeļi, palicis ir bišķi mazāk. Mēs varam draudzēties. Ok, Edgars, rubrika turpinās. Edgar, tavs jautājums. Kas vēl? Tu nebija nekas tur? Par pīti? Nē, pīts, jā. Pītis, jaunība. Tātad tu esi tur palicis. Slavens, kaut kā tur par to... Slava, jā, slava. Slava. Mans jautājums nesam? Tu līdz vēl sekos, jo arši jautājums ir ļoti garš. Tā kā... Jā, kas, ko nezinu, slava? Kas ir tā slava? Slava, no? Slava ir tā, ka tu, piemēram, un tas ir tā, ja bačikā, un tu, nu, tu nevari, tev paļubomu ir uzreiz klāt cilvēki. Nu, tu nevari Rīgā iziet autā piekdienu, jebkur kaut kur tu aizēji, tev uzreiz, o, kas par dolēm varam nopčēties? Nu, ir tā, tā jā. Kaut, ir vēl joprojām ir tā, jā. Un, piemēram, ir tā, ka... Pagājušajā gadā aizgāju uz Fenerbahčī spēli, skatīties, viņi spēlē pie CSK. Un es neesmu bijis Fenerbahčī spēlē 10 gadus secīt, un kad tu ieeji un tad zālē tevi ierauga un tu visi sāk celties augšā un aplaudēt, kāda bija šajā spēlē, un tas beigi krūtā, un tev baigi piezemēt, tur liekas vāvus tiešām neskatoties uz visādām tādām lietām, ko tu aizmirst dzīvot, liekas vāvu, tas beigi krūti. Nu tā, un īstenībā man jau arī, ka cilvēki nāk klāt un runā, tas jau man tā, es nejūtos savu ķibas beigu krūtēs, es man liekas tā otrā liekas, vau, wow, kāpēc, nekā, nu. A kāds nu, pat... tu esi tāds, ķipa, labi, bīšku maliņā, ja nē, tu esi piezemēts, tu esi centies tomēr atbildēt maksimāli cilvēkam. Vienmēr, nē, es tāpēc, es vienmēr, ja cilvēks pie manas pieeja normāli, es vienmēr esmu atsaucīgs, vienmēr, tur nav nekāda problēma. Tas būtu tā padām, ja es pieeju pie kāda, ko runāt, es negribu, lai kāds jau saka, kas tāds esi. Jā, jā, jā. Jo kas tad tu esi? Kāds cilvēks ir kaut kāds esi? Nu? Jā. Viens ir sportā, viens tur ir labākais varbūt pārdevējs veikalā, un viens ir tur labākais ķieļu licējs un kāda starpība. Galvenais, jā, tieši tu... tā. Es esmu labākais rīmu licējs. Joks, joks, neesmu labākais. Pagaidām vēl. Trenējos, jā? Jā, rīmu licējs, jā. Trenējos, protams. Es salies kaut kādu rīmu, un tā tu vari salikt, vai tagad uz vietas? Improvizā, vat, pa šito te pasu, jā. Nu, tas improvizējot, tur jau tā lieta, ka bailīgi man ir. Nu, vat, nebaili, pārkā pār, nepārliecinātība kaut kāda par sevi. Es varu noskaidīt kaut ko zinu, ko es zinu, salikt. Nē, davai kaut ko, freestyle, jā. Man vajag beat, šeit ienam beat. Sūdīgs beats! Labāk beat, ja, nē, man vajag ešas jautājumu galvenais tagad iziet. Un pēc tam, pēc tam es tu neieslēdzi zadnieku hodu, jā? Es ieslēdzu vienu! Bārdu ieslēdzi, jo es neesmu freestylers, un es nemāku tā. Ā, tu neesi freestylers? Nē, vispār. Ā, ok, tad jau tas... Krapatļīva, tu nē, tad jau tad tas nav pa tēmu, tad jau es tev nevaru piesieties, ja tu neesi freestylers. Es rakstu dzēju praktiski, nu, hip-hops uz beat. Labi, ok. Edži, tavs jautājums. Tu atsūti lūdzu viņam, lai viņš var nolasīt. Jā. Es pats pateikšu. Nu, nē, tas jau, ja jau visi iet caur viņu, tad caur viņu esīt. Nē, labi, uzdod. Cik grams koka maksā? Labs jautājums. Rīgā. Kā lūdzu? Cik grams koka maksā Rīgā? Tu nezini? Nē. Daudz vairāk. Nē, labi, cik maksā?
Kāpēc jūs jautājat, es kaut kāds koka tirgotājs esat, jums ir maksā? Nē, nē, es nezinu, varbūt tu zini. Es nezinu, nu, tas ir Redžiņa jautājums, viss pie viņa. Tu nezini, liec roku uz sirds un pasaka, ka tu nezini, tad es to padarīju. Uz kuras? Nē, nu ir jau... Ko, nē, nē, nu atkal šitas, nē, nē. Nu? Labs, labs, skatība. Nē, nē, nu varbūt tev ir ko, nē, lētāk, dārgāk. Kam lētāk? Nu, pieņemsim 15 eiro, es nezinu. Nu, cik? Es nepērku tagad, nelietoju. Bet agrāk cik bija? Kad agrāk? Par kuru laiku mēs runājam agrāk? 10 gadus atpakaļ. 90. 90? 90 es nelietoju. Jūs esat baigušies, tā koka tēma, es baigu iesi. Jūs varbūt kaut kādi... Jau, jā, varbūt jūs kaut kādas problēmas ir? Nē, nē, jums var kaut kādas, kā saka, privātas stundas pasniegt, bet par to būs jāmaksā. Nē, mēs vienkārši, Edārds jau vienmēr par narkotikām interesējās un visas tās lietas. Nu? Labi, cik maksāja mani... 5-7 gadus atpakaļ grams nu, koka? Man tā tēma ir vairāk sveša šīs dienās, bet cik esmu... Šajos gados? Jā, šajos gados. Kāpēc jūs redzat? Es nesaprotu, kur ir brīkā? Man arī patīk, es tiešām esmu apmērķis. Te labi, kāda ir tā cena? Nu kāda ir, cik bija? Nu kāda ir? Nu, tu pasaki kāda ir? Nē, kaut kāda runā 90-120 tā. Nu, ja tā runā, tad droši vien, ka tā runā. Labi, cik maksā kilograms? Labi, tas... Labi, ejam tālāk. Pastāsti par savu... Nē, ja tu par to esi gatavs runāt, nu pastāsti par savu kaut kādu... interesantāko tusu. Es nezinu, varbūt tas bija Amerikā. Un kaut kas super, vau, tu atceries. Vot tas man bija tus, jā. Vot to es varu pastāstīt. Un pastāsti tad kaut ko tādu. Kā meitenam, tu tam divām vajag. Labi. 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 Un kaut ko tādu, kur tu neesi, nu, runājis tur par to, bet tāpat, nu, viss tā kā... Labi. Kur tas notika? Es domāju. Instantāk, ja saprotiet, ka viņš man uzdod tagad jautājumu, kāds ir interesantājs tus šīm momentā dzīvē. Neviens tus nav interesants, jo viņi jau visi atkārtojuši tik daudz reizes un redzēs. Yeah. Tagad ir interesanti. Vat kaut kādu nedēļu, divas nedēļas apkārt, es sēdēju dīvāni, ja? Un man meitene rakstīja, lasīja kaut kādas savas īstos stāstiņas, ko viņa raksta, vai lasīja kaut kādas dzējoļas. Un es viņu skatījos un saprotu, ka tu var noķert to cilvēku, ja tas nāk no viņa. Un kaut gan viņš raksta līdz dzējas rindās, bet es sajūtu un saprotu cilvēku. Un tas ir next level tusiņš. Tas ir kruts tusiņš. Tas ir next level, tas ir next level, piekrītu. Tu sēdi, vai ne, un tu... Un tu izdomā, ejo. Gribas viņā pateikt to uzrīdīt to. Nu, ko tu esi, nu, tik izdēri, tik izšņauts, tik izpisu, vau, nu. Daudz cilvēku to dara dzīve. Bet kas no tā paliek? Nekas jau no tā nepaliek. Nekas nepaliek. Tas bet kā... kaut kas ir, kāpēc patīk tur. Kaut kas ir tas, kas patīk tur. Nu, kas tas ir? Kāpēc mēs nu, to darām tā kā? Kāpēc mēs to darām? Katram cilvēkam tas jau pavisam, tas ir tāds ļoti tāds akal liels iedziens. Kāpēc mēs to darām? Kāpēc kas to dara? Vienam cilvēks to dara, lai grib aizmirst tos viens cilvēks, grib tāpēc, ka viņš bauda, varbūt patīk, nejūtās tik atvērts un easy going, kā viņš varbūt kaut kādā tur afekta stāvoklī, cits cilvēks. Tur varbūt viņam ir nomirs brālis, tur un viņš ir vai nomirs bērns vai māte vai vēl kaut kas. Yeah. Cits cilvēks vienkārši ir kaut kāds sīkais, kas ir... kuram bagāts senčs, un viņam vispār ir pohuļas dzīve, viņš domā, kad saskatījies video, ka tā ir jādzīvo, nu. Ja tu pajautā man tagad šī momentā, un... Nu, anglis tāds forši teiciņas, boring. Nu, jo visi ilgi, redzēts, jā, visi ir redzēts, nu. Jā, saprotu. Mani krūti, nu, pirms intervijas šodien, kas krūts tusiņš, nu. Es pamodos, pavārtījos 2 stundas gultā ar meiteni. Pamīļojās, un es tur kaut ko... Pakuleņojām. Nu, ne jau pat tā vienkārši. Nu, tu noķer to vienkārši foršu vaibu no tā cilvēka. Nevis tur, nu, parunājies kaut ko tur, piedurījies, kaut ko paskaties.
aizeju pēc tam ielicu augstā ūdenī, nopeldies, secīt, atnācu, piedaros ar jums. Man ir tusiņš. Jā, sapratu. Es man šodien ir tusiņš, ritīgi, es piedaros. Un tu jūties labi? Un es jūtos ahujena. Super. Un tici vai nē, man ir pohuj, ko domā cilvēks tusēja vai nesēja, jo es tusēju katru dienu. Jā. Es tagad tusēju. Labi. Es pēc tam iešu, man būs vēl viena intervija, un tad es iešu uz boksu un vecīt, un kā es tur ietusēšu? Boksā. Kā es tur vecīt ietusēšu, vecīt? Blin, pret tevi. Saprot, es tur tā ietusēju. Sparingošu, tur tā dabūt iekšās laikam. Es nezinu, vai mēs sparingosim šodien, bet tas nav pat tas galvenais, jo es pat tam es zinu, lai ko es tur darīšu, es baudīšu, un tāpēc es eju turien baudīt. Trīs labākie reperi šodien Latvijā, tavuprāt? Pēc kārtas? Vienkārši trīs jebkuri, bet tavuprāt labākie. Nu, teikšu atklāt, es vispār tā baigi daudz neklausos Latvijas repu. Bet tu trīs reperus tur zini. Jā, nu es negribu likt nekādā rangā, kaut kādā rangā, bet nu... Protams, ja tā skatās, ja skatās, ko viņi ir izdarījuši tanī visā Latvijas tanī, tad, protams, ka viens no viņiem būs Kačo, viens no viņiem būs Ozols un viens no viņiem būs Kustāvo. Yeah. Labi, paldies. Jo, nu, Arstam Irstrūls, viņš jau nav reperis. Izskatās, ka viņš nav, viņš nav, man liekas, galīgi reperis. Grāmatu, ko... Es viņš arī visu laiku piedaros, ka es piedaros to nedaudz, bet, nu... Bet, jā, cilvēks ir izvēlējis iet tādu ceļu. Nu jā, mēs jau nevaram nosaudīt nevienu. Es vienmēr, jo, kad bija kāds laiks, ka es nebiju dzirdējis, ka viņš mainis to vārdu, un tad es atbraucu, un tad es viņu tur čakarēju, to izrunāju, tur jokojos, es, nu tā. Nu, tāpēc, ka es, jā, kad es viņu nedaudz skaitināju. Pazīstam jūs esi? Jā, pazīstam, jā. Labi, grāmata, kura katram ir jāizlas. Kura katram ir jāizlasa? Nu jā, tavuprāt. Un tu domā, tu atceries, kur šitā gan katram ir jāizlasa. Nu, saprati. Tas jau ir tā, tas tā baigi grūti pateikt. Tas ir kaut kāds galvenais jautājums. Nu. Kāds? Galvenais jautājums. Jā. Kur katram jāizlasa? Es varu pateikt, ka... jo jābūt ļoti uzmanīgtām grāmatām tieši tajā laikā, kad tu esi vēl jauns un tu uzsūsi to visu informāciju, pieņemsim. Mana mīļākā grāmata bija trīs draugi, Eriks, Marija Remarks. Jā. Tad es biju jauns. Man rietumu frontē, bet vispārmaiņu. Jā, jā. Jā, valstumu frontē. Bet es tagad valku paralēlus citreiz un skatos, un es redzu, ka daudz dzīvēs es darīju tādas lietas, ko es ilusīju arī grāmatā, kā, nu, tās ķēras tādas vaibas un feelingus. Tā kā lasiet, bet, nu, lasiet uzmanīt, ko es lasiet. Bet šito grāmatu tā kā iesaki? Nē, es iesaku priekš sevīm šito labi. Grāmatu. Nu. Ok, jautājums tāds. Nē, lasiet Kamba Lāmen, nu. Un tad jūs varēsiet paši analizēt, ko jums vajag dzīvē darīt, jo daudz lietas, kur tur ir ļoti labas, ko par darba attieksmi, par upurēšanos tur dažādi un tā tālāk. Nu. Un tad, kad ir tās lietas, kur ir par tusiņiem un visu pārējo, lasiet, izdzīvojiet, bet cenšieties varbūt, nu, tīpaši jauns sportis, neaizraujieties, ne. Izdzīvojiet ar mani, nu, ja ir tāda iespēja. Ja ir tāda iespēja, jā. Ja tev būtu iespēja parunāt pie alus kausu vai pie kafijas, tas ar jebkuru personu, kur ir dzīvojis jebkad pasaulē? Jebkad? Ar kuru, jā, ar kuru tu gribētu parunāt? Labs jautājums. Beidzot! Man liekas, ka saruna mums iet ļoti labi. tas jau tāds prikols. No, beidzot vēl viens. Atkal vēl viens labs jautājums. Jā. Ar ko es gribētu parunāt? Vienu tikai var izvēlēties? Jā, vienu. Jebkura persona, kur ir dzīvojis jebkad, vai varbūt dzīvo tagad, bet tu gribētu parunāt ar viņu. Jā, ar to es pasēdētu pie aliņu un parunāt. Izņemot Edžiņu, protams. Tev arī? Tas ir skaidrs. Man liekas, ka mēs varbūt ir kaut kāds pasēdējuši un parunājuši. Tā kā tas neskaitās tā patām, jo mēs jau esam parunājuši. Jā, tad vēl vienā cilvēks. Vau. Nu, tā vajag interesants. Ir daudz, jo viņi it kā visi tādi dažādi. Es gribētu tur kaut kādu, tur es nezinu. Nu, pieņemsim.
Pieņemsim, es varu nosaukt vairākus. Protams, nosaukt vairākus. Vairākus, jo vienas vēl ir pieņemsim. Noteikti es gribētu kaut kādu Dalīju Lāmu, noteikti gribētu parunāt ar Hitleru, noteikti gribu parunāt ar Hemingveju, tur noteikti gribētu parunāt, es nezinu, tur ar kaut kādu šo te polpu. Nu, labs, labs, labs. Gribētu parunāt, droši vien ar kādu tur no... No saviem senčiem, kas tur vecvātrīšiem, nu? Kas tu īsti notiek, ko viņi domā no, nu? Kas tā ir vispār par fīču, kas tie tādi kambalas ir pa zivīm vai dzīvniekiem, no kādiem tur purviem izbriduši, vai ne? Un tā ir, tāpēc tā ir, kad ir daudz tādu, nu? Un vairāk jau droši vien tādus cilvēkus, kas ir kaut kādi tur ļoti spēcīgi kaut kādā tādā savā jomā, vai kaut vai tā var būt kontroversija, tas var būt kaut kāds tur, nu, piemēram, tas pats Hitlers, ne jau tāpēc, ka es viņu cienu kā cilvēku, vienkārši tāpēc, savus, ka viņš ir kaut what the fuck, kur vispār, no kurienes kaut kas nāk vispār tās, un, bet tas ir, tas, nu, tas... Arš arī domāju, gribētu ar Hitleru parunāt pareizi. Jo es lasu, mēs esam tieši runājuši par šito tēmu, un viņš arī saka. Labi, pēdējais jautājums. Ja tu sevi satiktu 10 gadus atpakaļ, ko tu sev pateiktu? 10 gadus atpakaļ? Un bišķi vairāk. Nu, davai vairāk. Cik ņemam? 20. Nu, paņemam 20. Teiktu... nelieto narkotikas. Teiktu, trenējies vēl vairāk un teiktu, nu, ja tev tas nav narkotikas. Viņš pateicis, jā, viņš pateicis. Un vēl droši vien pateiktu, kad vairāk mīli sevi un vairāk dzīvot tieši tā, kā tu vēlies, nevis priekš citiem cilvēkiem. Nevis priekš citiem cilvēkiem. Tas bija Kaspars Kambala ar mums kopā. Ļoti, ļoti labā intervijā. Paldies tev par atklāstu. Ļoti labi, super. Un mēs spiežam subscribe, like un visas pārējās lietas. Abonējiet Dabas bērnu kanālu. Sekojiet Instagramā Kasparam Kambalam. Sekojiet Instagramā Edgaram Aivaram. MC Bārdē arī var piesakot. Un tiekamies nākamajā raidījumā.